Karstens gandrīz aprecējies, turklāt ar musulmanieti, jo tolaik bijis dedzīgs šīs reliģijas sekotājs. Tas bija musulmanis, bet tur jau ir tāpat, ka kristiešiem vismaz nu, izplatīts tāp kristiešiem, ka tiek teikts, ka vajadzētu tikai censties un dzīvot, kā ir pieņemts, un tad viss būs labi. Un domāju un ticēju, ka būs labi, ka tas ir iespējams, jo kā var būt citādi, ja Dievs tā grib. Tomēr Karsteni izmisīgie centieni mainīt savu būtību, beigušies ar vilšanos un krahu. Šobrīd viņš ir ļoti kategoriski noskaņots pret jebkuru mēģinājumu ar tradicionālas laulības palīdzību, tā sakot, ārstēt homoseksualitāti. Tas ir šausmīgs grēks pret to otru cilvēku, kas domā, ka būs normālas attiecības divi cilvēki, kas mīl viens otru gan emocionāli, gan arī fiziski. Tā kā es domāju, ka tas ir kaut kas jausmīgs, ko darīs. Mazliet iepriekš runājam par to, kā markaino WFS Ils nejauši uzrakstījās aizvainojošs dziesmas teksts, kaut gan viņš pats esot gribējis tikai izmantot tēmas popularitāti. Nu tad, manuprāt, tā gadīties lielā mērā varēja tāpēc, ka Latvijā no visaugstākajām tribīnēm nepiedodam ilgi homoseksualitātes kontekstā ir skanējusi tāda klai aizvainojoša runa. Tieši norādot, ka ar šo minoritāti jārunā ir tieši šādās toņkārtās. Es to sauktu par kūdīšanu, bet kā to sauktu pašu politiķi? Ja jūs balsosiet par homoseksuālismu legalizāciju, tad patiesībā pēc Saeimas sēdes lūdzu aizejiet un atklāt tad arī dievnamā nožēlojiet to, ko jūs esat izdarījuši, jo to sēru, ko jūs palaidīsiet mūsu sabiedrībā, pēc tam, diemžēl, nebūs iespējams apturēt. Mēs gribam un mums vajag sagaidīt no parlamenta deputātiem, teiksim tā, gudrāku izpratni par tiesiskumu nekā, piemēram, kafejnīcas īpašniekam vai kafejnīcas apmeklētājiem. Bet problēma ir tā, ka 90% Latvijas parlamenta pārstāvji, diemžēl, izpratni par tiesiskumu, cilvēktiesībām un šīm vērtībām nav augstāka kā vidusmēra kafejnīcas īpašniekam. Jo viņi ir šādā veidā arī tikuši ievēlēti un lielai daļai parlamenta pārstāvji ir bail, pieņemt lēmumus, kas iet vienu soli vai divus soļus pa priekšu, vai kas ir pretrunīgi. Tieši tā iemesla dēļ, jo viņi baidās tādā veidā zaudēt kafejnīcas apmeklētāju vai īpašnieku balsis. Sabiedrības procesu pētnieki atzīst, ka šaubu un diskusiju periods ir normāls, ja atklātībā nāk kāda jauna minoritāte. Tomēr apkaunojoši, ja politiķi nevis palīdz normalizēt diskusijas, bet ar totalitāru režīmu cienīgiem paņēmieniem mēģina pret vienu iedzīvotāju grupu sarīdīt visus pārējos. Ja vīrs guļ kopā ar vīru, kā tikai mēdz gulēt ar sievu, tad tie ar abi izdarījuši negantību. Tiem abiem ir mirtina jāmirst, un lai viņa asins paliek uz viņiem. Trešā mūzes grāma. Uz emocionāliem jautājumiem ir vienmēr viegli, teiksim tā, sašķelt sabiedrību un mobilizēt lielāku grupu sevis atbalstam. Vai nu tā ir homofobija, vai tas ir nacionālisms, vai tas ir antisemītisms, vai kaut kas tamlīdzīgi. Tas ir ļoti vienkārši. Protams, ka tas tā ir, un tāpēc arī daudz politiķi varbūt izmanto šādu veidu taktiku, jo tā ir vienkāršāk iegūt balsis. Bet tas, protams, nu, tas varbūt nav tas veids, kā būtu pareizi to darīt. Es domāju, ka tas, kas slikti pie mums sanāca pēdējos gados, bija, ka tieši šo nezināšanas momentu izmantoja politiķi, lai mobilizētu negatīvas emocijas. Un es domāju, ka viņi paši tiešām par to agrāk vai vēlāk kādas sekas arī dabūs, jo tad, kad mobilizē negatīvas, protams, emocijas vienalga fobija uz jebko, viņi, protams, var arī ļoti viegli mobilizēt tālāk uz pilnīgi citām lietām, ieskaitot pret pašiem politiķiem. Latvijā valda īpaši izteikta tendence jaukt personiskās simpātijas vai antipātijas pret kādu iedzīvotāju grupu, piemēram, gejiem un lesbietēm, ar likumā noteikto vajadzību visām grupām nodrošināt vienas un tās pašas likumā paredzētās tiesības. Tas, kad ir viens pamatprincips ieskaitot mūsu satversmē, ka viss ir vienlīdzīgi, tas, protams, nenozīmē to, ka jābūt vienādai kā kādām vienādām emocijām pret visām dažādām grupām vai parādībām sabiedrībā. Un es domāju, te arī tas jautājums par politiķiem, ka, protams, ir arī normāli, ka politiķiem pašiem var būt dažādi uzskat personīgi. Bet ir dažas pamatlietas, kas jāpieņem, kur, protams, ir cieņa pret
otru cilvēku, pret citādu cilvēku un vienlīdzību, kas ir pamatos. Un tas ir tas pamats, kas ir valstī, un tas ir arī politiskais pamats, kuram ir jābūt vienkārši. Šķiet tieši par spēju personisko viedokli pakļaut demokrātiskās likumdošanas garam parlamentāriešiem arī maksā algu. Taču tā saucamais geju lesbiešu jautājums laikam izrādījies pārlieku kārdinošu kumosiņš politiski apšaubāmas popularitātes gūšanā. Kāpēc jūs domājat, ka politiķiem nav vēlme ar kādu skandālu pievērst vēlētāju uzmanību sev? Tas, kas ir skandalozāks viedoklis vai rupjāks, to publicē tāpēc, ka tas ir interesanti. Ja eiropeiski domājošiem politiķiem, ja jaunai paaudzei Latvijas politikā, ja kaut kādā veidā citādai politikai Latvijā nebūs pietiekama kritiskā masa, izmaiņas nenāks. Viena no pamata emocijām tā saucamajā geju lesbiešu jautājumā ir bailes. Politiķu bailes zaudēt radikāli noskaņoto homofobu balsis. Paši geju lesbiešu bailes nākt atklātībā un tādējādi zaudēt savu stāvokli sabiedrībā. Un demokrātiski noskaņotās sabiedrības bailes viņus atbalstīja. Taču, protams, ir ne mazums cilvēku, kuriem ir izdevies savus bailes pārvarēt. Un nākamā epizode par viņiem. Es domāju, ka šeit veidojas tāds apburtais loks. Ir kaut kādu sabiedrības grupu, ļoti naidīga attieksme, kā mēs to esam vērojuši tīpaši draudzības dienu laikā. Un tāpat laikā ir arī šīs te reizēm varbūt pat iracionālās bailes no pašu geju un lesbiešu puses. Līdz ar to tiešām veidojas šis te apburtais loks. Vieni baidās, otri biedē, Homoseksuāli cilvēki nevien ir, bet arī ieņem nozīmīgus posteņus pasaules politiskajā un kultūras dzīvē. Taču, ja citviet pasaulē tas vairs nav īpaši slēpjams fakts, tad Latvijā šīs atpazīstamās sejas izliekamies nemanām. Tā ir tāda, es iebāžu galvas miltīs, es neko neredzu. Un man liekas, ka tas arī citu valstu pieredze apliecina to, ka tajā brīdī, kad tiešām publiski zinām cilvēki, iznāk no skapja, kā to sauc, Tad arī bieži tā sabiedrības attieksme tieši mainās pozitīvā virzienā, jo nevar būt tā, ka vienu dienu man šis cilvēks ir ļoti paticis un tajā dienā, kad viņš ir pateicis, ka viņš ir gejs vai lesbieta, ka tad pēkšņi tad es viņu nīstu. Ja? Un tāpēc man ļoti patīk tas teiciens par to, ka uzmanies vai padomā par to, ko tu ienīsti, jo tas var būt kāds, ko tu mīli. Evita pati un viņas draudzene Līga jau krietnu laiku vairs neslēp, ka dzīvo pārī. Viņas abas var liecināt, ka ceļš līdz sevis atzīšanai, iesākumā cenšoties piemēroties un laust sevi, ir bijis ērkšķains. Es jau vēl piederu tai paaudzē, kas paspēja būt oktobrēnos un augt tajā laikā, kad arī pusaudžu vecumā būtībā, kad par homoseksualitāti vispār nebija pieejama nekāda informācija. Un tad, protams, es patiesībā laikam otrreiz negribētu piedzīvot savu tādu pavisam agrīno jaunību, jo, protams, tie pārdzīvojumi ir ļoti lieli, ka tu nesaproti, kāpēc tev patīk meitenes un ka tu liekas, ka tas taču ir nepareizi un ka tiešām satiks to princi un tad viss būs labi. Un visas tās mokas, kam ir jāaiziet cauri, es tiešām to vairs negribētu piedzīvot. Un arī, saku tā sajūta par to, ka tas ir nepareizi, ka sava dzimuma cilvēks nevar patikt vai viņi nevar mīlēt. Un tad, tad tiešām tas ir psiholoģiski, vienkārši tas ir ļoti smagi un to arī nevienam nevar izstāstīt. Ir tāda sajūta, ka tad tiešām pasaules sabruks. Šobrīd Evita saka, ja viņai tagad nāktos pazemot savu pašcieņu ar slēpšanos, viņa aizbrauktu no valsts. Un vēl jurists loģika ir grūti saprast, kāpēc viņas pārstāvētajai minoritātei tik grūti nāks izcīnīt kaut mazākās izmaiņas likumdošanā, kas garantētu tādu pašu tiesisko aizsardzību kā pārējiem pilsoņiem, piemēram, likumu par kopdzību.